Re, viss ēters ir te! Aizbildinoties ar komerc noslēpumu, netiek atklāts, kas Daugavpils pašvaldības kapitāla sabiedrībai piegādājas gāzes siltuma ražošanai. Lai gan likums nenosaka, kas publiskai kapitāla sabiedrībai jāatklā, eksperti to atzīst par sliktu pārvaldības praksi. Pilsētas domas opozīcija draud vērsties korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā. Daugavpils siltumtīklos oktobrī testa režīmā sāka strādāt pavasarī uzbūvētā šķeldes katlumāja. Ar tajā saražoto siltumu gan nepietiek, lai apgādātu visu pilsētu, tāpēc jāturpina vien kurināt arī ar dabasgāzi. Tās cenas pamatīgi pieaugušas, taču Daugavpils siltumtīkliem izdevies to iepirkt tā, lai siltumtarifu nebūtu jāpaaugstina. Kas ir lētās dabasgāzes piegādātājs, Daugavpilī neatklāja. Tā nav slēpjama, tas ir komerca noslēpums. Ir komerca noslēpuma definīcija likumā, kas ir paredzēta, un attiecīgi šajā gadījumā tas ir tā, ka nu, šis likums jāievēro. Tas darījums ir noticis likumā noteiktā kārtībā, tā kā... Jāatgādina, ka Daugavpils siltumtīkli šogad jau saņēma kritiku par pārkāpumiem iepirkumu procedūrā Centrālajai finanšu un līgumu aģentūrai laužot līgumu sakarā ar katlu mājas būvniecību. Siltumtīklī, ievērojot šo te procedūru, izstudina cenu aptauju, tirgus izpēti un pretendenti sniedz savus piedāvājumus. Es nezinu, tas jau drīzāk nu, ir komerciāla rakstura informācija. Likums, kas nosaka kapitāla sabiedrība darbība, tieši publisko kapitāla sabiedrība darbība, paredz noteikti informācijas apjomu, kas par kapitāla sabiedrību ir jāzina. Tādas detalizācijas, lai katrs noslēgtais darījums tiktu publiskots nav. Lai gan likums neuzdot kā pienākumu atklāt šādu informāciju, eksperti vērtē, kapitāla sabiedrībām vismaz iekšēji būtu jāizstrādā kārtība, kādos gadījumos un kāpēc kāda informācija netiek atklāta. Kāpēc šo informāciju slēpt no iedzīvotājiem vai arī uzņēmuma klientiem vai žurnālistiem, kuri uzdod pamatotus jautājumus, tad kas ir šie principi, kādā veidā no attiecīgā pašvaldības kapitāla sabiedrība pildošo autonomo funkciju ir panākusi kādas līguma nosacījumus. Un šeit es neredzu no tos iemeslus, ka mēs visi varam paslēptais komerc noslēpumu plīvura. Jautājums, vai mēs gribam, lai būtu Rīgas scenārijs divi Daugavpilī, un nu, tas būtu jautājums par to, pie kā var novest slikta kapitāla sabiedrība pārvaldība. Eksperti gan atzīst, ka vienlaikus sabiedrībai būtu jāuzticās tiesību sargājošajām iestādēm un regulatoriem. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija jau norādījusi, ka par līgumu ir informēta un neatbilstības nesot konstatētas. Ar līgumu sociālajos tīklos lepojas Daugavpils domas priekšsēdētājs Andrejs Elksniņš, tikmēr citi pašvaldības deputāti ir neziņā. Es kā domas deputāts šobrīd arī esmu pastumts malā no informācijas pēc uzņēmuma neoficiālas informācijas, tātad tiek veikti vairāki iepirkumi, tiek veikti īstermiņa iepirkumi uz mēnesi, uz divām nedēļām. Šāda īstermiņa plānošana opozīcijas deputātu neapmierina, tāpēc, ja 5 dienu laikā netiks sniegta informācija, viņš plāno vērsties korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā. Pašvaldību iestāžu un kapitāla sabiedrību vadītājiem vai arī nu, citām amatpersonām, pie kā deputāti ir vērsušies, ir jāsniedz šī informācija saprātīgā termiņā, bet nevēlākā 10 darbdienu laikā no deputāta pieprasījuma saņemšanas. To paredz normatīvajā. Droši vien likumsekarīgs ir jautājums, kas notiek, ja šī informācija netiek sniegta. Tad deputāts var vērsties administratīvajā rajona tiesā. Jāpiezīmē, ka oktobrī siltuma Daugavpilī pārtrauca piegādāt arī privātie koģenerācijas staciju uzņēmumi, kas paziņojuši par tehnoloģisko pārtraukumu. Toties tarifs iedzīvotājiem vismaz pagaidām palicis nemainīts. Tiesa, tas nebūtu nav zemākais Latvijā. Dinija Jimļanova, Tenis Bikovskis, RTV sadarbībā ar LRT+.